Šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 106. psalma. Slavējiet kungu! Pateicieties kungam, jo viņš ir labs, jo viņa žēlastība uz mūžiem. Kas spēs izstāstīt kunga varenos darbus, izsacīt visu viņa slavu? Svētīti, kas spriež taisnu tiesu, kas vienmēr rīkojas taisnīgi. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Iespējams, daudzi cilvēki šajā pasaulē, mostoties šajā rītā, gribētu Tev pateikties. Gribētu ticēt, ka Tu esi labs, ka Tava žēlastība ir uz mūžiem. Gribētu, bet dažādu iemeslu dēļ to nespēja. Nespēja to ieraudzīt, nespēja par to pārliecināties. Varbūt ne savā, ne citu cilvēku dzīvēs. Un tā patiešām ir. Pasaulē netrūkst tumsas, pasaulē netrūkst sāpju, pasaulē netrūkst neprāta, pasaulē netrūkst pāri nodarījumu, kurus mēs esam spējīgi sniegt viens otram. Debes Tēvs, mēs šajā brīdī aizlūdzam par visiem tiem, kuriem ir jāiet cauri sāpēm, ļaunumam, tumsai, bezcerībai, neticībai. Mēs lūdzam, Kungs, par visiem, kuri nav ieguvuši vai varbūt jau ir pazaudējuši izjūtu, ka Tu esi līdzās, ka Tu esi labs, ka Tava žēlastība ir mūžīga. Šo cilvēku sirdis ir sāpinātas, šo cilvēku sirdis ir nocietinātas. Ja kāds tās var atvērt un atdarīt, Kungs, tas ir Tavs gars. Un patiešām psalma autoram taisnība. Kas gan spēs izstāstīt Dievus Tavus varenos darbus? Kas spēs izsacīt visu Tavu slavu? Kur mēs to varam ieraudzīt? Kur par to varam dzirdēt? Kurš spēs mūs pārliecināt, ka Tu esi labs un ka Tava žēlastība ir uz mūžiem? Šķietami nav vairs nekādu argumentu. Nekas vairs nespēja cilvēkus pārliecināt. Un tomēr pats psalma autors piedāvā atbildi. Svētīti, kas spriež taisnu tiesu, kas vienmēr rīkojas taisnīgi. Lūk, varbūt tur ir meklējama atbilde. Galu galā, kā mēs varam zināt, ka Tu esi labs, ka žēlastība šajā pasaulē aizvien pastāv? Varbūt mums ir jāraugās tur, kur tiek atjaunots līdzsvars. Tur, kur beigu beigās uzvar taisnīgums. Tur, kur godīgumam vēl ir vieta. Varbūt visās tajās reizēs, situācijās, attiecībās un apstākļos, kur vēl var piedzīvot taisnīgumu. Varbūt tajā atklājas, ka Tu neesi šo pasauli pametis, ka Tu aizvien uzturi šo pasauli caur savu labvēlību un žēlastību. Jā, brīžiem godīgums iet mazumā, netaisnība pieņemās pasaulē, ļaunums brīžiem triumfē.
un tomēr, ja mēs katrs ieskatāmies savā dzīvē, mūs nevajag īpaši pat pārliecināt. Ja vien mūsu dzīvē ir bijušas reizes, kur netaisnība ir pārvarēta, kur godīgums ir uzvarējis, kur taisnīgums ir atjaunots, mēs uzreiz to labi sajūtam un apzināmies. Mēs uzreiz to spējam novērtēt. Mēs saprotam, kāds joprojām tur rūpi par šo pasauli. Kāds joprojām darbojas, lai šo pasauli uzturētu līdzsvarā, lai neļautu tai sabrukt, lai neļautu tai iet pazušanā. Mēs no savas puses brīžiem darām šķiet visu, lai tā notiktu. Mēs darām pāri viens otram, mēs rīkojamies netaisnīgi, negodīgi, ļaunprātīgi. Mēs teju vai izaicinām dzīvi. Mēs teju vai rīkojamies pašnāvnieciski. Mēs teju vai spiežam līdz pat robežām un limitiem, gribēdami pārbaudīt, cik tālu savā neprātā mēs varam iet. Un tomēr šī pasaule kaut kā vēl turās. Un arī mēs vēl kaut kā dzīvojam. Par spīti tam, cik neprātīgi esam bijuši, cik daudz post esam sadarījuši viens otram. Mēs kaut kā vēl dzīvojam un turamies. Ir kāds spēks šajā pasaulē, kas to visu nemitīgi kompensē, kas nemitīgi atjauno līdzsvaru, kas nemitīgi dara visu, lai taisnīgums un godīgums tomēr beigu beigās uzvarētu. Jā, varbūt tur, varbūt tajos brīžos mēs varam pārliecināties, ka tu, kungs, esi labs, un tava žēlastība joprojām liela. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.